Re, viss ēters ir te! Saima septembra sākumā veikusi grozījumus likumā, kas paredz jaunu uzņēmumiem vieglāk saņemt valsts sniegto atbalstu, gan nodokļu atvieglojumus, gan palīdzību augsti kvalificētu darbinieku piesaistē. Ik gadu Latvijā tiek dibināti 50 šādi uzņēmumi. Atbalstu 3 gadu laikā saņēmuši tikai 5 komersanti. Iemesls programmas kritērija bijuši pārāk augsti. Tema turpina Kurzemes televīzija. Latvijā līdz šim reģistrēta 400 jaunu uzņēmumu ar augstu izaugsmes potenciālu un inovatīvu produktu izstrādi, ražošanu un attīstību. Tie kopumā nodarbina vairāk nekā 1600 darbiniekus. Kopš 2012. Gada jaunu uzņēmumu tautsaimniecībā piesaistījuši investīcijas vairāk nekā 300 miljonu eiro apjomā. Šo uzņēmumu nozīme arī bija galvenais valdības arguments 17. Gadā izveidot jaunu uzņēmumu atbalstu likumu, kura ietvaros komersants var saņemt dažādas darba spēku nodokļu atlaides. Tagad šo atbalstu varēšot saņemt vieglāk. Piemēram, nu ir atcelta prasība, kas noteic, ka vismaz 70% darbinieku ir jābūt maģistra vai doktora grādam. Izpratne un informācija no nozares, kas ir traucējušie faktori, un tāpēc mēs arī paplašinājam šo tvērumu. Ceram, ka daudz vairāk jaunu uzņēmumu pieteiksies, jo šobrīd tas pieteikušo skaits ir gauža maziņš, tikai 5 jaunu uzņēmumi. Aptaujātie Liepājas komersanti atbalsta šādu likumu korekciju, taču praksē palīdzību viņi lielākoties meklē tieši pie investoriem, sadarbojoties ar biznesa attīstītājiem un ar inkubatoriem, nevis saņemot iepriekš minēto valsts atbalstu. Mēs neizmantojam šo programmu, jo mēs tur tikai nesaredzam to rezultātu, ko mēs tur varētu sagaidīt, jo mēs esam spējuši paši sevi uzturēt diezgan labi. Sākotnēji mēs vispār nebijām informēti, ka ir pieejams atbalsts, mēs sākām paši, tad es sāku studēt Liepājā, padzirdēju par tādu projektu kā Kings, un pievienojāmies un tiešām superīgs atbalsts. Daudzi jauni uzņēmēji pirmkārt varbūt pat tā kā neiedomājās, ka tāds iespējas pastāv, un teikt varbūt pat daži ir nedaudz slinki, lai nedaudz pacenstos un arī dabūtu to, jo nav šausmīgi grūti, ir vienkārši jādara. Latvijas investīciju un attīstības aģentūras biznesa inkubātora un Kurzemes biznesa inkubātora pārstāvi stāsta, ka jaunu uzņēmumiem, lai saņemtu valsts vai Eiropas atbalstu, esot jāstrādā pie dokumentācijas apstrādes, kas dažiem sākotnēji varētu likties par grūtu. Jūs pieskaties uz valsts atbalstu, kad jums ir jāsniedz kaut kas, nu, pēc tam progresa pārskatu vai kaut kas tāds, lai mēs zinām par to, ka mūsu investētā nauda uzņēmumos arī atmaksājās kādā brīdī. Tā kā jā, ja piekrīt tam, kad ir jāaizpild dažus atskaits un jāaizpild pieteikumu sākumā, tad man liekas, ka valsts atbalsts iegūt ir diezgan viegli. Ja tu reizes izvēlējies tā uzņēmēja ceļa iet, nu, tad jāsaprot, kad būs jācīnās un arī šai gadījumā, nu, diemžēl vai par laimi, no kuras puses raugās, ir tā, ka tam arī jāpacīnās par šo atbalstu, kā par jebkuru citu atbalstu. Ja? Tad tev ir jāizpild virkni kritēriju un visbiežāk tu pat nevari iztikt tikai ar savām zināšanām. Biznesa inkubātora Liepājā savā paspārnī katru gadu pieņem ne vairāk kā 5 līdz 6 uzņēmumus pirms inkubācijas statusā. Savukārt iepriekš minētajiem valsts atbalstam var pieteikties neierobežots uzņēmumu skaits. Jānis Sproģis Cins, Elvis Puķevics, Agaš Breč, TV Kurzeme.